Gadu no gada Jēkabpiliešu vidū izskan jautājums, kad beidzot tiks tīrīta Daugavas un Sakas upes gultne, lai uzlabotu upju tecējumu un mazinātu plūdu risku. Diskusijas par gultņu tīrīšanu ir bijušas arī deputātu vidū. Tostarp ideja, ka 2024. Gada budžetā vajadzētu paredzēt līdzekļus šim mērķim. Tomēr apstiprinātajā šā gada pašvaldības budžetā finansējums Sakas vai Daugavas gultnes tīrīšanai netika iekļauts. Vietvarā skaidro, tas tādēļ, ka gultnes tīrīšana izmaksātu ļoti dārgi. Pagaidām gan nav aprēķinātas konkrētas izmaksas. Protams, ka Daugavai un Sakai vajadzētu veikt šo sanesumu tīrīšanas, bet tas ir diezgan apjomīgs darbs un arī apjomīga saskaņošana, jo tas ir gan vides pārvalde, gan dabas fonds un viss, kas ir vajadzīgs. Es neredzu īsti šobrīd ne finansējumu, ne arī to juridisko veidojumu, kā mēs varētu valsts upi tīrīt, lai arī viņa mums tur ir pārraudzībā uzlikta, kā mēs viņu varētu tīrīt. Tas ir diezgan nopietnis projekts, un es domāju, 100 tūkstoši tur būs tikai izpēte, nevis paši darbi. Domes vadītājs pauž viedokli, ka šāds projekts būtu jāfinansē valstī. Tāpat viņš uzsver, ka tad, ja iztīrītu, piemēram, Sakas gultni, tas ne visos plūdu scenārijos palīdzētu mazināt teritoriju aplūšanu. Šī brīža plūdu laikā Sakas upē problēmu nav, ūdens brīvi plūst bez aizķeršanās, bet daudzi jēkabpilieši atceras pagājušā gada janvāri, kad plūdu laikā Sakas upē bija izveidojies pamatīgs vižņu sablīvējums. Toreiz darbinieki ar ekskavatoriem lauza ledu, lai atbrīvotu ceļu Sakas upes ūdeņiem. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.